šī te sajūta, ka mēs neesam tikai Latvijas, bet mēs esam kaut kā daļa no kaut kā plašāka, man iespējams nostiprinājās jau krietni sen. Un iespējams, ka man tā ir tik izteikta šajās asinīs, ka tas man arī palīdz manā darbā. Te es esmu pavisam maziņa, un man māma bija viena no aktīvistēm neatkarības kustībās, un kas man pārsteidz, ka jā, mēs toreiz gājām demonstrācijā ar toreiz Baltijas karogiem, tas bija vēl pirms neatkarības iegūšanas. Mani vecāki un viņi draugi un cīņi bija cīnījās ne tikai par brīvu Latviju, bet jau tad bija skaidrs, ka mums jāatgriežās kopumā Eiropas Savienības. Tā kā, nu, tas bija te patās pie brīvības pieminekļa. Es esmu Marta Rībele un pašreizējā mirklī es vadu Eiropas parlamenta biroju Latvijā. Es esmu kā Eiropas parlamenta vēstniece Latvijā. Taču tā mana pamata, kā lai saka, mans pamata raksturojums būtu, es esmu dedzīga latviete un dedzīga eiropiete. Un to es esmu, manuprāt, centusies pierādīt nu, visā savā dzīvē, jo, protams, Eiropas institūcijā es strādāju tagad 9 gadus. Es arī esmu studējis Eiropas Savienības lietas, bet tas bija pasen, pirms vairāk nekā 20 gadiem. Pa vidu es biju žurnāliste, bet es visos savos darbos esmu ļoti rūpīgi turējusies par šī principa, ka mums ir tā privilēģija, ka mums ir šie divi karogi, Latvijas un Eiropas Savienības, un nu, mums ir jāizmanto tās sniegtās iespējas, ko mums dod Eiropas Savienība. Man tā Eiropas Savienības tēmas vienmēr interesēja, un es strādāju tajā laikā dienas biznesā, laikrakstā, un uzņēmējiem bija ļoti liels neskaidrības, kas tas vispār ir. Un tad mums radās ideja vienkārši pašiem uztaisīt šādas te grāmatiņas 300 soļīdz Eiropas Savienībai, Un es arī kā studējusi Eiropas lietas, biju viena no tiem, kas to darīja. Piemēram, cenas un noteikumi gaisa transportā. Tad kā tas notiek tagad un kā tas notiek pēc Eiropas Savienības. Tad kā pat labi ar mums ir tādi divpusēji nolīgumi, pēc tam mums būs visā Eiropas Savienībā vienota sistēma. Nu, mēs mēģinājām uzņēmējiem palīdzēt. Un tad es sapratu, jā, ka man tā tēma interesē ne tikai varbūt tādā teorētiskā akadēmiskā virzienā, bet arī varbūt tādā praktiskā virzienā. Un tiešām es sevī sajūtu to vēlmi tiešām palīdzēt varbūt cilvēkiem labāk izprast tās Eiropas lietas. Patiesībā, ja meklēt tādās iespējas, ļoti daudzas ir ieguvu izcīnīt dažādas iespējas braukt uz Briselī, kad es biju jauna žurnāliste. Un Briselē ir tāda vieta, kur ir jānoglāsta tāda zelta sieviete. Un tad var kaut ko ievēlēties. Un es nezinu, vai es ievēlējos, kad es gribu sārāt Eiropas institūcijā, bet nu, tas ir piepildījies. Bet, ko es skaidri atceros, ka es gāju pa tiem koridoriem Eiropas parlamentā Briselē, un es, man bija tāda sajūta, ka es te piederu. Tas tā varbūt iracionāli, bet nu, te to arī var redzēt, kur es esmu kādā no šādām žurnālistu pasākumiem. Jā, patiesībā, kas tā mana priekšrocība bija savā ziņā šī te praktiskā varbūt pieredze komunikācijā, nu mediju jomā konkrēti. Tas, ka es zinu Eiropas Savienību, man tas interesē, un kas nemazāk svarīgi, tā arī man ir labas angļu zināšanas. Un tad šī te kombinācija, patiesībā sakritība, noved pie tā, ka radās man iespēja sākt darbu Eiropas parlamenta birojā Latvijā. Mēs mēģinām stāstīt to, jā, ka mums Latvijā šī Eiropas Savienība pieder tik pat daudz cik citiem eiropiešiem, un kā tas viss darbojās, un kā to visu ietekmēt. Man ir nedaudz, varbūt, skumji, ka mēs esam jau 18 gadus ganīs Eiropas Savienībā, un joprojām mēs bieži uzrunamies kā tādi bērni, mēs neko nesaprotam, mums nekas nav jāzina, nu tā īsti nav. Tā kā, protams, ir ļoti liels darbs jādara mums, kā tiem, kuriem ir šī Eiropas Savienība jāskaidro, bet arī sabiedrībai ir jābūt ieinteresētai, jo nu, tā ir principā mūsu nākotne. Patiesībā es teiktu, ka es esmu cilvēks, kuram ir ļoti svarīga jēga, un es absolūti netolerēju bezjēdzīgas lietas. Mēs esam ieslēgušies Eiropas Savienībā, un tad mums ir jāizmanto tās iespējas. Man šķiet bezjēdzīgi, ja ir savādāk. Un tāpēc es arī meklēju tos veidus, kā to, nu, kā to paskaidrot cilvēkiem. Aptuveni 80% Latvijas likumi ir balstīti Eiropas Savienības lēmumos. Protams, ka šis nav izrēķināts rādītājs, viņš ir aptuveni aplēsts, bet tas cilvēkam dod priekšstatu par to, cik liela ir tā ietekme. Un tas arī cilvēkam dod kaut kādu tādu, varbūt lielāku vēlmi, jā, nu tad es arī
tad es arī ietekmēšu. Katru minūti mēs ietekmējam lietas Eiropas Savienībā. Un līdzīgi kā mēs varam ietekmēt darbu mūsu ministrijās. Nu, es domāju, nu jo Latvijas sabiedrībai tas vairs nav nekas jauns, ja kādam ir interese, var uzrakstīt vēstuli, kaut vai Twitterī ministru var noķert pa tiešo. Un Eiropas komisijā patiesībā ir līdzīgi, ja arī var katrs cilvēks var iesaistīties, piemēram, sabiedriskajās apspriešanās. Eiropas komisijā sarā ļoti daudz cilvēku no Latvijas, kuri saprot, kā šeit lietas attiecīgi notiek un skatās no mūsu perspektīvas. Ir dažādas darba grupas, kurās vienmēr ir cilvēki no Latvijas, tur nekad Latvija netiek izslēgta. Mēs esam visur iekšā patiesībā. Pēc tam mums ir Eiropas parlaments un dalībvalstu ministru padomes, kas pieņem šo likumu jau gala versijā. Mums ir 8 eiroparlamentārieši, kuri sastopam ļoti bieži uz ielas, kuriem var pateikt savas intereses, noliekties ar pasākumi. Ir ļoti daudzi Latvijas cilvēki strādā Eiropas parlamentā. Mēs esam tiešām latvieši pierādījuši sevi kā ļoti, teiksim tā, talantīgus un darbspējīgus cilvēkus. Mums iesaista ļoti tādās strateģiskās darba grupās par to, kur izlēm vispār, kā mēs kaut ko, piemēram, runāsim par kādu tēmu visā Eiropas Savienībā. Mēs esam jau visā šajā politikā iekšā. Mūsu balss ir dzirdēta. Mūsu cilvēki ļoti veiksmīgi izsaka mūsu viedokli. Un es ja godīgi, es neatminos tādas, varbūt, būtiskas reizes, kur kāds būtu pateicis, jā, nu Latvijas viedokli mēs neņemsim vērā. Jā, ir reizes, kur Latvijas intereses varbūt tās būtu apmierināmas savādāk, bet nu, tas ir normāli. Mēs esam 27 valstis un nu, mēs arī rīkojam draugu lokā ballīti, nu, ja ir 20 cilvēki, nu, visu interesi nekad nebūs apmierināts. Nu, es ieteiktu vispirms pasakot līdzi dažādām apmācībām, kas notiek par to, kā ietekmēt Eiropas Savienības lēmumus, lai tomēr nedaudz saprastu, pie kā vērsties. Visi šie lēmumi pieņēmēji ir sasniedzami. Visu mūsu Eiropas parlamenta deputāta e-pasta ir mūsu mājaslapā, visu ministrijas darbinieku e-pasta ir viņu mājaslapās un visi ir tiešām arī ļoti atsaucīgi. Tā kā galvenais, kas ir jāsaprot, ja es gribu kaut ko ietekmēt, ar ko man jārunā. Ir svarīgi fokusēties un tiešām šaut pa mērķi, nevis vienkārši šaut salūtu gaisā un tad domāt, kur tad attiecīgi nokritīs. Nu, tie labumi no Eiropas Savienības, protams, ir gan materiāli, gan nemateriāli. Mums materiālai labumi tā ir Eiropas Savienības nauda. Protams, arī šajās naudas sarunās Latvija runā par to, lai mums tiktu vairāk naudas, un to arī veiksmīgi arī sasniedz. Un tur nav tā, ka tā telpā iegāž lielu naudas apjomu, tad katrs ņem šo savu maisiņu. Ir zinām principi, kā tas ir jāpamato, un mēs to daram pieteikam veiksmīgi. Bet, protams, kas ir svarīgi pēc tām šo naudu, saprast, kur mēs viņu gribam ieguldīt. Jo pašreizējā mirklī, protams, tā problēma ir tāda, ka šī nauda varbūt nav veicinājusi līdz galam tādu ekonomisko vienlīdzību sabiedrībā. Un tas ir ļoti liels izaicinājums. Un es gribētu, ka mums tūlīt būs 20 gadu Eiropas Savienībā jau. Varbūt tās tomēr mēs varam pagriezt šo lietu nedaudz citā virzienā. Jautājums, kā mēs to naudu ieguldam? Un tā nav Eiropas Savienības noteikšana, tā ir mūsu paša noteikšana. Un, protams, ka mēs ļoti bieži ir vieglāk kādreiz lēmumu pieņemt pateikt, to jau Briselē nolēma, bet nu, patiesībā jau ļoti bieži tie lēmumi tiek pieņemti pie mums. Savukārt tie nemateriālie labumi, es teiktu, ka tur vispār pat nav runa par kaut kādu paņemšanu. Tur, es teiktu, ir par tādu būšanu kopā. Un šīs Eiropas vērtības, un tas ir tas, kas mani patiesībā ļoti kas man patīk Eiropas institūcijā strādājot, ka tā apziņa par šīm Eiropas vērtībām, kuras ir Latvijas vērtības, ir daudz augstāka. Un man liekas, ka mēs varbūt ar šiem visiem varbūt smagajiem laikiem varbūt kādreiz nedaudz esam bijuši spiesti cīnīties par tām varbūt ikdienišķajām lietām, un tās vērtības ir palikušas varbūt otrajā plānā. Bet tās vērtības ir tomēr pats svarīgākais. Mēs esam kopā, un tur mums nevajag domāt, kuram būs kāds attiecīgi labums. Es esmu tiešām vienlaikus Latvijas un arī vienlaikus Eiropas pilsone. Lai neliktos pārāk varbūt tās tā apsēsti, es Latviju mīlu, bet nu, Eiropas Savienība ir kā mani draugi. Un es ieteiktu tā to arī uztvert katram cilvēkam.